Labvakar, dārgie skatītāji! Pirms nopietnās intervijas ar Armandu es iesildīšu mūsu viesi Andžēju Začiņājevu ar ātriem jautājumiem. Vai tu esi gatavs? Protams. Ņujorka vai Daugavpils? Man ir ātrija atbilde? Jā. Daugavpils. Lielākais stereotips, kas ir par tiem, kas nodarbojas ar breiku? Reps uz galvas. Kā tev dēvē tie, nu, tavi audzēkņi, kurus tu trenē tieši breikā? Treneris vai no Andžejs. Un kā uzrunā skolnieki klases telpās? Pan Andžej. Jo strādāju poļu gimnāzijā. Jā. Vai skolotājs? Tevis vadītā Factory Kings sīvākie pretinieki ir? Pasaules čempioni no Nīderlandes, Krievijas, Japānas. Jā. Labi. Cik tev ir sporta apavu pāru? Ziniet, katru gadu mainu. Es arī. Labākais padoms, ko tu esi saņēmis? Esi blakus ar tādiem cilvēkiem, kurus vai nu tu vari iemācīt, vai nu kuri tevi var iemācīt. Labs. Filozofija. Seneka. Ir. Nu, tagad tāds mazliet cita veida jautājums. Trakākā dāvana, ko tu esi saņēmis? Trakākā dāvana man ir labā nozīmē. Manā 33. Dzimšanas dienā man sieva uzdāvināja testu, ka mums būs otrais bērniņš. Tā ir ļoti labi. Es atkal iedomājos sveču tur, ko man uzdāvināja pirmajā klasē. Pirmais, kas man jāredz, ja es esmu pirmo reizi Daugavpilī? Skola Factory Kings. Nodarbības. Breiks. Vai Latvija būs pārstāvēta breakdance olimpiskajā debijā? Protams. Darīsim visu, lai Latvijas vārds skanētu Parīzē 24. Gadā. Paldies tev. Un vairāk par to un visu citu pie Armanda Pučis. Esmu kopā ar vienu no labākajiem poļu ģimnāzijas skolotājiem. Es teiktu labāko. Andžejs Začiņājevs. Tavs status ir, tu esi poļu ģimnāzijas direktora vietnieks. Pareizi, jā. Bet direktora vietnieks šādi neuzvedas vai neģērbs ikdienā. Kas tas ir? Izstāsti man. Jo es te uzaicināju ciemos tāpēc, ka gribu iepazīstināt ar olimpisko disciplīnu. Un tas ir breikings. Tā ģērbjās breikeri? Nu, principā jā. Tas ir tāds brīvais stils. Jā. Neesmu tagad skolā, neesmu darbā. Jā. Tagad labs vakars. Mm-hmm. Un atnācu pie jums studijā. Prieks par to arī. Jā. Un tāpēc arī apģērbjos tā. Jā. Viegli. Un lai saprast, ka tu ne tikai apģērbies, bet arī kaut ko māki. Ja? Mums ir priekšstats. Ja? Mums ir izveidojies priekšstats, mēs varam to parādīt. Jo, paskat. Ja, kas tas ir? Kas tas ir, Andžē? Tas ir dejošana, jā. Biju atvaļinājumā un mazliet padejoju arī ārā, Spānijā, kaut ko. Aha. Cik gads tu nodarbojies ar breikošanu? Kopš 99. Gada, jau 21. Gadu. 21. Gads. Fiziskā gatavība, tas, kā tu sāki to darīt, nebija meitenes diskotēkā un pats vienkārši sāk kustēties, vai kas? Nu, toreiz bija otrais vilnis, kā breikings vispār attīstījies mūsu valstī. Jā. Un tieši šīs otrais vilnis 99. Gadā mani aizskāra. Aizskāra, es domāju, visus Daugavpils jauniešus, pusaudžus, jo dejoja katrā skolā, katrā klasē, nu vismaz 3-4 cilvēki noteikti. Jā. Toreiz bija ļoti populāras diskotēkas skolās. Un, protams, kad pusauģi puikas iet uz diskotēku, nu gribās būt labāk. Andžē, tu neticēs, es nāku no pirmā viļņa. 80. Gados mēs diskotēkās, es to nedarīju, bet mums bija puikas, kas to darīja. Ja, un es skatījos un brīnījos. Un es saprotu, ka tu neskatījies un tu nebrīnījies, tu vienkārši darīji to. Jā, mani tieši tas iekustināja kaut kā iekšā. Un es gribu darīt arī tāpat. Mm-hmm. Es redzēju kādu respektu. Kādu cieņu, popularitāti gūst tieši pusauģi starp meitenēm, vispār skolās, darot breiku. Un, protams, man arī gribējās tāpat.
Un sāku pamazām breikot, pēc tam uzzināju, kur var breikot Daugavpilī. Un tā mans stāsts Andžai, tas, ka breiks ir nonācis līdz olimpiskajām durvīm jau 2024. Gadā Parīzes olimpiskajās spēlēs, tiks breikings iekļauts olimpisko spēļu programmā. Mums ir iespēja aizbraukt. Savukārt, lai to izdarītu, vajadzīgi sportisti. Tu pārstāvi klubu Factory King. Ja, tad, kas tie varētu būt rūpnīcas karaļi? Jā. Karaļi ir rūpnīcā. Labi, labs nosaukums. Mēs varam teikt, ka breikings tas ir tā kā dzīvesveids, bet tagad tas sāk pārvērsties par sportu. Bet sports tas ir visos laikos, jo bez fiziskās sagatavotības nekāva, ne? Mm-hmm. Jātrenējās daudz ir. Jātrenējas daudz, jā, protams, lai gūtu panākumus visās sfērās. Tu gribi mācīties, tu gribi breikot, tu gribi spēlēt futbolu. Vienalga ko, tev jātrenējas ļoti daudz. Mm-hmm. Jā, kā saka arī mani paziņas treneri, ka profesionālis līmenis sākās tad, kad tu trenējies vairāk par 8 stundām nedēļā. Es domāju, ka arī viņiem ir taisnība, ka tiešām jādzīvo tieši šajā disciplīnā. Bez ļoti liels darbs, arī milzīgs darbs notiek ārpus treniņā, mm-hmm. Ārpus zāles. Jā. Kad tu skaties video, tu analizē video, tu analizē savu deju, nianses meklē, pēc tam domā, kā tas nianses izlabot, kā tos mīnusus labot, salīdzini, skaties citu dejotāju video, salīdzini, ar ko viņi ir labāki. Tad sazinies ar saviem draugiem no komandas, mm-hmm. arī pastaigājies, arī runā par breiku, kur vajadzētu un varētu aizbraukt. Un visu laiku, ja tu dzīvo šajā disciplīnā, ja tu mīli šo disciplīnu, tad arī tu gūsi panākumus. Ja tu trenēsies tikai kā pulciņā, piemēram, stundu vai 2 stundas nedēļā, nu tas būs kā hobijs. Tu vari arī dejot, protams, tas būs forši, jā, bet augstā līmeņā pasaulē panākums tu negūsi. Andžē, vai tu man var izstāstīt? Es saukšu palīgā Glebu. Glebs ir tavs audzēkns, viens no taviem labākajiem audzēkņiem. Un ja mēs tagad sāktu ar terminoloģiju, tad tā ir deja, kurā ir kaut kāds sākums. Tas nav nekas nejauši, jā. Kad tu sākumā iznāc, man tā kustība patīk, jā, šī te, bet kas tas ir sākumā? Lai viņš rāda un tu stāsti. Nu, sākās visa deja ar Toproku. Toproks. Kas ir Toproks? Tas ir to. Kas viņam jāizdarīt? Jā. Viņš paliek uz kājām, vai ne? Jā, tas ir ievads soļi, kad cilvēks iepazīstina ar sevi, iepazīstina ar savu līmeni, jo dažās kustībās jau var redzēt, kādā līmenī dejotājs atrodas. Tagad Glebs iepazīstina ar sevi. Ko viņš pastāstīja? Ko tu kā breakers vai breaking pārstāvs nolasīji? Mm-hmm. Kas tas tāds bija? Nu, var uzreiz redzēt, ja kā viņam ir daudzveidīgas kustības, tas nav bāzes kustības. Jo var nodējot, ka, piemēram, iesācēji, viņi nodējo bāzi. Ja, kad tu esi jau pieaugušais dejotājs, tu no bāzes veido savas kustības. Okay. Savus okay. par atvasini, kaut ja, kādus. Jā. Okay. Un šeit iestājas tieši tā originalitāte, kas ir viens no svarīgākajiem kritērijiem breikingā. Tu vari izdomāt savas kustības. Un ja bet, tas bet tagad ļauj no Toproku viņam pārēt. Kur viņam jāiet tālāk no Toproku? Tad viņam jāiei lejā. Jā, parādi. Jā, ok. Jā, un to mēs saucām footwork. Kad tieši darbojas footwork. Labi, jā. Kad viņš pārvietojas pozīcijā tupus, tā ir bāzes pozīcijā lejā. Un tupus tā ir bāze. Jā. Ja tagad Glebs noiet bāzē, ja. Kas no bāzes tagad var notikt? Ja? Viņš tagad improvizē? Tagad viņš taisa paši izveidotas kustības no bāzes elementiem. Jā, parādi. Piemēram, jā, tā ir bāze, piemēram, jā. Šī ir bāze, jā? Sisīs vai kick-out, jā. Kick-out, sisīs. Jā. Sisīs, tu teici? Jā, nu, dažādi nosaukumi, jā. Piemēram, jā, freestepu viņš taisa. Un viņš no tā izveido atkal zīmēju, jā? Kad iesācējuši, jā, kad es mācu, piemēram, jaunus dejotājus, viņi māca tieši bāzi, ko taisīt. Un tad, kad pieaugušie cilvēki, pieaugušie dejotāji, viņi no bāzes jau veido kaut ko savu. Ok, labi. Viņš kaut ko izveido, kas notiek tālāk? Jo programmā ir kaut kāds garums, tu visu dienu... Jā, nu, breakings, jā, arī sastāv no dažiem, tad izgājiens, iznāciens, jā, un deja sastāv no sākuma līdz beigām no dažādiem elementiem. Jā. Toproku viņš parādīja, footworks ir. Jā, bāzīt mēs redzējām, jā. Jā, ko... nu, viss it kā balstās uz bāzes. Jā, tālāk ir freeze. Freeze?
Tas ir sastingums kaut kā. Jā, tas cilvēks griežās vai kustās ļoti ātri. Gleb parādi. Pēkšņi notiek freeze. Freeze. Hop, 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 paliek. Vai ir kaut kāds laiks, kad ir jāsastings? Jo es esmu, piemēram, tiesnesis un es vērtēju. Tiesneši skatās, freeze ir, piemēram, 3 sekundes vai 4, ne? Nu, viņi neskaita, bet viņi redz, viņi vai redz. Ir dejotājs sagatavots, un okay. viņš tieši sasals nu, nopietni, ja, tad, nu, protams, tas ir jau līmenis. Okay. Ja viņš krīt, viņu netur ķermenis, netur muskuļi, un viņš krīt, nu, protams, tas jau ir krītiens, tas nav, tās nav profesionāli. Lūdzu vēl vienreiz sastingst kaut kā, es gribu redzēt, es freeze, es teikšu, es tā kā, nu, nezinu, būru mākslinieks, freeze, ja? Ops, frīz! Tas ir frīz. Tas ir frīz, jā, skaidrs. Tas ir trešais elements. Jā. Jā, ceturtais elements, tas ir power move. Power move? Kaut kāds tāds, jā. Nu... Tas ir jau... Spēcīgs kaut kas. Tas ir jau, jā, tādas kustības, kuras tieši notiek apgriezienu. Amplitūdes kaut kāds, jā, tāds. Jā, jā. Daži arī ņemti līdzīgi varbūt jūs varat ieraudzīt piemēram vingrošanā, jā, sportā. Jā, jā, jā. Bet principā lielākā daļa šo elementu no breakinga pārgāja uz vingrošanu. Pat tā bija? Jā. Nu, vajag skatīties vēsturi tieši, katrai kustībai ir sava vēsture. Jā, bet piemēram, ja mēs skatīsimies tādu kustību kā air flare, jeb air twist. Jā, agrāk vingrotāji to netaisīja. Jā. To izdomāja dejotājs, breika dejotājs, ir flare, jā, kad taisa vingrotāji. Jā, un viņš pamēģināja to vēl augstāk taisīt caur rokām. Jā, un viņam sanāca. Un tik iepatikās šīs augstā līmeņa flares, jā. Kā arī visi dejotāji, breika dejotāji, gribēja un mēģināja to iemācīties. Un pēc tam viņš pārgāja uz vingrošanu. Nu, piemēram, viņš var parādīt flare. Ak, jā, kā ak. To var arī vingrošanā bieži vien redzēt. Jā, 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 jā. Jā, bet mazliet citā izpildījumā, jo vingrotāji taisa tādus taisnākas kājas, taisnāku muguru. Jā, jā, jā. Jā, bet breakingā šeit arī breakingam piemīt tāda kaut kāda forša netīrība, zini? Jā, kad viņš, piemēram, ir cepurē, ja viņš ir jākā vai nezinu. Un viņš bet tāds... viss ir tīrs, jā, viss ir kažīrs. Jā, ne, tieši runā par... Tāds nevērīgs, zini, tāds, nu tāds, jā, tāds. Nu, tur nav tā kā triko. Nu, jo tā ir ielu deja. Cik parasti ilgi ir šī te, nu, te šis priešnesums? Nu, parasti 30-40 sekundes vidēji. Jā. Jā. Un ja mēs tagad paskatāmies uz Glebu, pastāst par savu audzēkni, viņš mācās tagad, cik ilgi trenējās pie tevis? Jā, izreikināt, piemēram, visas stundas, ko viņš pavada treniņā, nu, tas ir tiešām daudz. Jā. Piemēram, ja zālē, tas ir noteikti vairāk par 8 stundām. Jā. Tas arī ir 9-10 stundas nedēļā zālē. Mhm. Vēl ir 2 treniņi ārā, kur mēs vai nu spēlējam futbolu, vai taisam fiziskās sagatavošanas. Dažādus elementus, jā, vai nu skrienam jā. Un tā tālāk. Bet cik gados jāsāk tad ar to viss nodarboties? Kā tev liekas optimāli, labākais vecums? Nu, ziniet, piemēram, kad es sāku trenēt, vadīt Factory King skolu 2006. Gadā, pārsvarā bija pusauģi 13-16 gadi. Viņi gribēja iemācīties. 4. 7. Apmēram klase. Jā, jā. Bet jo tālāk iet laiks, arvien mazākie audzēkņi atnāk. Un tagad, piemēram, septembrī nu, atnāca 50 jaunie dejotāji, gribētāji, un pārsvarā tie bija bērnu dārza audzēkņi. Apmēram vidēji kaut kur 5-6 gadi. Bet tas, ka mēs pieminējam olimpisko kustību un stāstam par to, ka 2024. Gadā būs breakings olimpisko spēļu programmā, mēs to, teiksim, neraujam zvaigznes no debesīm, mūsu zvaigznes šeit ir uz zemes, mēs parādām video. Tas ir pasaules čempionāts, ja? Tad juniori, ja mēs tagad redzam stāstu, kas tas tāds ir? Jā, tas ir jau apbalvošanas ceremonija. Jā. Jā. Un parāda tiesneši uz Factory Kings un mēs uzvarējām. Pasaules čempionātā. Un tas ir fināls, ja no pasaules čempionāta 19. Gadā Francijā, Montpellier, viens operas teātris. Jā. Super izskatās. Un jā, un forša tiešām atmosfēra, daudz skatītāju no visas pasaules.
šeit notiek junioru pasaules čempionāts līdz 15 gadiem. Un skaties, Andžel, un tā komanda pārējā saka, aiziet, ja? Viņš tā kā, jā, tā kā jo, uzskaita šā gandrīz. Jo sacensības notiek batlu veidā, jā. Jā. Un šeit bija tieši batli, tad cīņas komanda pret komandu. Jā. Un kad ir komandu batli, tad notiek arī komandas, nu tā saucamās rutīnas, jeb komandas darbs. Kad ne tikai viens dejo, bet ir noteikta kustība vienam dejotājam, jā. Un tad pariet, piemēram, uz komandas darbu, un tad turpinājas, un atkal izlido vēl viens, jā, un turpina dejot, un tā tālāk. Tātad, lai mūsu rauns, jā, kuru mēs taisam, būtu pēc iespējas stiprāks, mm-hmm. lai uztaisītu labāko raundu nekā viņi. Jo šeit bija cīņa apmēram 10 minūtes, un 5-6 raundi laikam bija finālā. Un iedomājies, katru raundu tev vajag uzvarēt. Pagad, stop. Tas raunds nozīmē, ka pirmā kārta parādi tu, parādu es. Ja? Jā, un tas jā. Ir viens raunds. Jā, jā, ja? Jā. Un tad tiesneši paskatās. Ja? Un tiesneši sēš un vērtē. Tad jā. Pirmajā raundā, kas uzvarēja? Un viņi kaut kas pierakstus raksta, kaut jā. Kas domā, piemēram, līdzi. Ja? Un mēģina atcerēties. Un tad viņi skatās raunds pēc raunda, kas uzvar. Jā. Un jātaisa pēc iespējas labāko raundu, lai uzvarētu viņu raundu. Jā. Tāpēc jābūt sagatavotam. Andžej, mēs arī esam sagatavojušies. Mēs ejam reklāmā. Paskatāmies un tad atgriežamies, jo te gatavība kūsā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Mēs turpinām sarunu ar Andžeju Zaķiņājevu, ar panu Andžeju no Daugavpils, no Poļu ģimnāzijas skolas direktora vietnieks. Sveicināti vēlreiz. Skolas direktors, kā man patīk, kā tu izskaties, kā skolas direktora vietnieks, bet tu vadi breaking kustību šobrīd Daugavpilī. Cik liela breaking kustība ir Latvijā? Latvijā pašlaik, manuprāt, ir ap 100 tādi dejotāji. Nopietni dejotāji. Nu, tādi, jā, kuri jā. Nodarbojas jau dažus gadus, mm-hmm. jā, kuri, jā, kurus mēs varam satikt arī sacensībās, ja tas notiek Latvijā. Jā. Nu, un tavs klubs Factory King šobrīd ir vadošie? Nu, kā pateikt, ir daudz labu dejotāju, jā. Jā, bet vienkārši, nu, jā, mēs uzvarējām. Pasaules čempionātā mēs uzvarējām, piemēram, dažādā tipa arī pasaules līmeņā sacensībās, jā. Vai bijām top 4 nieka, vai bijām finālā, jo, piemēram, 19. Gadā mēs bijām 8 valstīs, mm-hmm. jā, un tur guvām vietas. Jā. Un tā kā, nu, parādam. Un... Vai tu var paraksturot breakingu pasaulē? Mēs tikai pieminējām, ka tas ir pirmais vilns un otrais vilns, un tagad tā kā olimpiskā kustība vai olimpiskā kaut kur uguns tur tālumā spīd, nevis spīd, bet ir, jā, tas ir skaidrs jau nolēmts. Kas tā ir par kultūru, tavuprāt? Ko tā vispār sevi ietver? Kas tas tāds ir? Breakings pasaulē? Jā, nu pareizi tu pateici, ka breaking kultūra, jā, jo breakings... Kā tāds eksistē kopš 73. Gada jā. No New Yorkas Bronxa ielām, kur parastie puikas, meitenes saka atdarināt kaut kādas kustības, ko viņi redzēja toreiz televīzijā, jā, un mēģināja to visu savilkt kopā, jā, gan cīņu mākslu, gan dējošanas kaut kādas elementus. Un tas viss bija kopā, kaut ko no sporta viņi bija ņēmuši. Un līdz ar to atdarināja tas kustības, jo tie bija tādi nabadzīgie rajoni. Mm-hmm. Jo viņiem nebija ne televīzijas, ne viņi varēja tikt uz kaut kur uz telešoviem. Jā, un viņi to atdarināja. Un rezultātā katrs bija izgājis, kaut ko parādījis. Un kurš bija labāks? Un to nesauca par deju. Tas vienkārši bija breaking. Jā, yeah. Jo spēlēja muzikanti, jā, un viņi... Taisīja tādas kustības. Breakings tas nav reps vai kaut kāds reps uz galvas, kā arī saka. Jā, tas ir atsevišķa kustība, kurā no Bronxa ielām turpina attīstīties Lop. Joprojām un aizgāja līdz olimpiskajām spēlēm. Vai tas nozīmē, ka jums visiem ir pseidonīmi? Protams. Jā? Es nerunāju vairs ar panu Andžeju. Kas tu esi? Nu, jā, katram dejotājam breakā sfērā jā, ir sava... Nu, iesauka savs vārds, jā. Jā, kā ielās parasti. Jā. Man ir Andžusi. Andžusi! Andžusi,
diskusija. Jā, tas ir saīsinājums vai tāda apasinājums? Jā, tas ir sulīgais. Tas ir Andžejs, jā. Jā. Sulīgais dejovē. A, kāpēc tev priekšā tur rakstīts, atradu beat boys? Kas tas tāds? B-boys. B-boys. Jā, tas ir break boy. Tas ir break boy, kas okay, tad puisis. Vai break girl. Un tas ir normāli, ka tā būs. Un olimpiskajās spēlēs, ja iziesi, nu labi, lai tava audzēkņi iziet uz tā plača, bet Gliebs, kurš mums rādīja raidījumu pirmajā daļā, viņam arī ir jau šobrīd šajā vecumā kaut kāda iesauka? Nu, protams, tas iesaukas rodas tieši balstoties uz noteiktām rakstura īpatnībā. Viņš pats izdomā, vienkārši piesaukt. Katrs, neviens neizdomā pats. Tieši. Jo es gribu būt, tur nezinu, karalis, ja, un sauciet mani par karali. Tavas rakstura īpatnības neatbild karaļā, piemēram, īpatnība. Man. Jo Gliebs mums pievienosies ar raidījumu noslēdzošiet. Jā, viņš ir Gliebašit. Gliebar, kas? Gliebašit. Gliebašit? Tas ir kaut kas nepieklājīgs. Ja tu runā par šit, magru valodas, tas nav tas. Ā, bet tas ir vairoks tā kā varbūt. Šit, tas nozīmē tava lapiņa, redzi. Jā. Glebašīt, jā. Jā, tas ir lapiņa. Viņš raksta savu stāstu. Ok. Jā, Gleb raksta jā. Savu stāstu. Raksta stāstu. Un tas ir stāsts, ko viņš, Glebašīt, jā. Ko viņš dejo, tas ir, nu, tas ir viņa grāmata. Ok. Un to viņš stāsta apkārtējiem, kuri skatās. Interesanti. Vai tu vari izstāstīt cilvēkiem, kāpēc breakings iemantoja olimpiskās kustības ievērību vai, nu, tā kā šobrīd var teikt uzticību? Kas notika? Jā, nu redzi, breakings eksistē laikam līdz 2018. Gadam, kā arī kultūras pasākumi, kā tāda kultūras sastāvdaļa, jā. Jā, ielu kultūrā. Un toreiz arī paskatījās, ieinteresējās olimpiskajā vispār kustībā par breiku, kāpēc? Jo tas ir kaut kas līdzīgs sportam. Jā, ja tu skaties no malas, jo tur ir nepieciešama fiziska sagatavotība. Ļoti laba. Ļoti jā. Labi, jā. Viņi paskatījās, kā jaunieši iet, skatās, piedalās, atbalsta. Abrīno. Jā, abrīno. Mm-hmm. Un tas ar to var iekarot pasauli. Jā. Un viņi paskatījās arī olimpisko spēļu reitingus, ka ar vien, diemžēl, ar katru gadu olimpisko Mirza. Spēļu vispār gaidīšana, jā, sagaidīšana jā. Un vispār skatīšanās, reitingi krīt. Jā. Un ko darīt cilvēkiem, kuri olimpiskās spēles rīko jau simtiem gadu? Mainīties. Kaut ko mainīties. Un pielāgoties. Pats svarīgākais ir pielāgoties mūsdienu pasaulē. Mm-hmm. Vajag piesaistīt jaunus skatītājus. Piesaistīt pusauģus, jauniešus, jo viņi neskatās. Un eksperiments, tas, kas notika Buenos Airesā ar jaunatnes olimpiādu. Jā, un tieši viņi pamēģināja. Tas ir 2018. Viņi pamēģināja? Viņi pamēģināja, kā tas vispār būs. Jā, jo viņi arī skateboardingu ielika iekšā, lai piesaistīt jauniešus, lai pacelt savus reitingus. Mm-hmm. Un viņi pamēģināja 18. Gadā Buenos Airesā olimpiskās spēlēs jauniešiem. Tas bija tāds pilotu projekts. Jā. Viņi paskatījās, ka tās... Bet mums tur bija viens sportists. Jā, mūsu Latviete bija pirmā sportiste, oficiālā sportiste. Tieši tā, tādā formā, olimpiskā kustība. Anastasija Slavjova, jā, un... Tava audzēkne? Nē, Jānis Berziņš no Rīgas. Jā, paldies, jā. Ir viņas treneris, un viņai bija divi kopā, bija Argentīnā, Buenos Airesā, un viņai tur piedalījās arī labāko sportistu... breakeru tajā turnīrā, nu ieguva 8. Vietu jauniešu olimpiskajā spēlē. Kas tas ir? Nu, 8. Vieta, zin kā, liekas, 8. Vieta peldēšanās, vietlētīgā, tas vienkārši ir super. Kas ir breakinga 8. Vieta? Mm-hmm. Nu, toreiz notika vairākas atlases pasauli. Jā, viņi pamēģināja tādu pilotu projektu uztaisīt, jā. Un viņi sataisīja video atlasi, jā. Nu, daži paskaties, ko video atlasa uz olimpiskajām spēlēm. Jā, daži pateica, es pamēģināšu. Mm-hmm. Jā, un arī mēs dzirdējam par to, bet mēs nepiedalījāmies, mm-hmm. nu, kā es ar savām puikām. Jā, Nastja, nu, es izmēģināšu. Viņa izmēģināja tika tālāk, jā. Tad viņa brauca uz dažāda veida atlasēm. Jā, bija, laikam, divas atlases pa pasauli. Un tad viņa tika caur šām atlasēm uz Buenos Airesu uz finālu, jā. Kur bija labākas jau meitenes no visām atlasēm. Ok, un... tas nozīmē, nu, pietiekam augsts līmenis. Jā. Andžē, vai tev ir skaidrs šobrīd, ko sagaidīs Parīze no breakinga, respektīvi, kā varēs tur nokļūt? Kāda ir tā kārtība? Vai par to šobrīd tikai skaidro un runā? Jā.
Viens no olimpiskā breikinga organizatoriem, ja ir mans draugs, labs draugs no Šveices, es ar viņu laiku pa laikam arī sazvanos, viņš man stāsta, ka no pirmsavota, kas gaidāms, ja, un viņš saka, ka šajā vasarā būs zināms aptuveni, kā tas izskatīsies, bet iespējams būs tā, ka viņiem ir divi varianti, ka katrā valstī notiks atlases, tādi posmi, kā Grand Prix, dejotāji piedalīsies, tad pusauģi pieaugušie dejotāji, 16 plus. Tātad no 16 gada vecuma? Var tikt uz var, Parīzi. Jā, jā, var tikt uz Parīzi Olimpiskajām spēlēm. Un, jā, un tu piedalījies atlasē, ir posmi. Latvijā, pateicoties arī Latvijas sporta deju federācijai, Vito Feldmanim, jā, Aigaram Svaram, mēs arī to rīkosim šeit. Būs posms? Būs posms Latvijā. Jā. Atlasē, jā, tātad? Jā, šie posmi sāksies jau 21. Gadā, šajā gadā, un būs posmi, un mēs redzēsim katrā posmā dejotāji, kuru vietu viņi iegūs, dabūs punktus. Un tie ir ranks vai? Un rezultātā būs rankings, un mēs zināsim labāko breaking jau sportistu, var teikt, Latvijā. Bet tas būs kaut kādu vairāku gadu programmu līdz olimpiskajām spēlēm. Un tad uz olimpiskajām spēlēm, protams, vēl ir ilgs laiks. Jā, bet viņi, pirmais variants, grib no katras valsts paņemt tos uzvarētājus, jo katrā valstī tagad līdzīga sistēma notiek. Visiem ir posmi, visiem ir rankings, un visiem būs labākie. Jā. Viņi grib paņemt no visām valstīm labākos un uz olimpiskajām spēlēm. Tur atlases un rādīs jau televīzijā. Tas taču ir, tā ir ražotā. Labāko 32, piemēram. Tā ir ražotā. Jā, bet iespējams arī viņi sataisīs labākos arī paņems. Jā. Varbūt pa vienam, varbūt pa divi. Kāda būs ieskaita? Tātad ir dāmu konkurence un kungu konkurence. Jā. Komandas nebūs olimpiskās. Nebūs. Ok, tātad vajag vienu dāmu labu. Jā. Vienu kungu. Jā. Un varbūt būs otrais variants, ka būs arī reģionālas atlases. Mm-hmm. Piemēram, tur Eiropas vai Āzijas. Vēl kaut kāds variants. Tad labākie no Eiropas sabrauks kopā, un tad būs čempionāts, un labākie astoņi, piemēram, brauc uz jau Parīzi. Iespējams, bet viņi izskata tagad gan vieno, gan otru. Un vai ir skaidrs, kā olimpiskā kustība iedzīvinās jūsu nosaukumu? Mēs runājam breakings, ja? Man grib patīk breakdance, ja? Breaka dejošana. Kā tagad ir skaidrs, tagad paliksim pie viena termina, kurš nemainīsies, un tas arī dzīvos olimpiskajās spēlēs. Kas tas būs? Tas ir breaking. Breakings tas būs? Jā. Ok, breakings. Vai tur notiks arī tās augtās cīņas vai batli? Jā. Jo tas viss šī kustība būs sports caur šo te, nu, teiksim, cīņu, ja? Tā kā tu nāc, ka pārs, nu, cilvēks par cilvēku, ja? Jā, nu, veids, kā notiek sacensības tieši breikā, un arī būs olimpiskajās spēlēs, tas ir battles. Tas nozīmē, ir divas vietas uzreiz reizē sāk darīt, vai ne, pa vienam? Viņi stāv viens pret vienu, okay. Viens iztaisa izgājienu, otrs izgāja, kā atbild viņam. Tad pa otram otrais rauns. Viens izgājiens, otrs izgājiens. Tātad pa divi izgājieni uztaisīt. Andžē, bet es vienu lietu nesaprotu. Jo, ja tā kustība ir tādu no, kultūras un sajūtu brīvību, un tas viss ir sācies kaut kur tur, kur tu jau pieminēji, tad, zin kā, vienai daļai, kam saka olimpiskās spēles, kur ir kārtība, akreditācija, tur, tas, tur sašķelsies tā kustība. Protams, viņa jau sašķēla. Jau ir. Jā. Jau tāds, jo ir piekrītēji, ka forši, kā breiks iziet uz nākamo līmeni, līmeni un tu līdz sāks attīstīties un kļūst par sportu. Otrā daļa saka, ka pēc tas ir vajadzīgs. Jā. Mēs dzīvojam bez breika, kā sporta līdz 18. Gadam mums bija arī bija forši. Bet pagai, vai tad tur arī naudas tik maksāts līdz šim? Varēja kaut ko nopelnīt? Jā, un tieši galvenais, kāpēc tagad mēģina iesaistīt olimpiskajā kustībā tieši breiku, lai pieaugušie dejotāji varētu pelnīt komercializēt. Naudu. Jā. Lai komercializēt. Jo pārsvarā, nu tagad, ja mēs paņemsim profesionālus dejotājus, pasaules čempionus, kuri vairāk kartēja pasaules čempionu uzvarētāji breikā, tagad, pašlaik, viņi nedzīvo bagātu dzīvi. Jā. Jo tas ir, nu, kā hobijs, kā kultūra. Jā. Šodien tu strādā darbā, sestdien tu brauc uz sacensībām, uzvar, jā, un visi zina, ka tu esi zvaigzne. Mm-hmm. Tikai atsevišķi cilvēki dzīvo ar breiku. Mm-hmm. Pasniedz dejas, taisa, piemēram, meisterklases, brauc pa pasauli tiesā sacensības, jā, dot kaut kādas intervijas un nopelna. Klausies, breikot pie jebkuras mūzikas drīkst?
respektīvi sacensībās. Vai tur ir sacensība formāts, kad organizātori ieslēdz muziku? Ko? Ieslēdz muziku. Nu jā, ir DJs, kurš DJs ir. Spēlē. Bet tu ar savu disku aizēji? Nē, nav tā. Nu kā man liko, zini, kā paņem pūt vējiņus un breikoja. Jā. Nē, DJs gatavojas, protams, nopietni sacensībām. Okay. Viņš meklē mūziku, kura tieši būs tādā hype, okay, jā, kurā okay, tieši okay. iekustina. Un tas pārsvarā ir breaks, jā. Jā, kaut kādi džēza elementi, bet ar breaks, ar tādiem, ar bungām, jā. Okay. Un dažreiz reps, bet arī reps tāds uz breaksu okay, vairāk. Okay. Andžer, funky break. Atgriežamies skolā. Atgriežamies skolā, jo tu esi skolas direktora vietnieks. Daugavpils poļu ģimnāzija. Andžejs Zaķiņājevs, viņš noteikti ir aktīvs arī sociālajos tīklos. Skolotēm jābūt ir aktīvam sociālajos tīklos, jo audzēkiņi prasa. Skolotē, kas jums ir noticis? Ir tā? Nu, jāseko līdzi tā. Paskatīsimies, jo mana kolēģa Agneta ir pārbaudījusi. Un paskatīsimies, ko šobrīd skolas direktora vietnieks atrāda publikā. Esi gatavs? Nu, es ceru, ka jā. Jābūt tavam skolotājam. Skatāmies. Mazliet atelpai ielūkosimies sociālajos tīklos. Ko mēs varam atrast par tevi, Andžei? Diez. Nu, tikai to labāko, manuprāt. Aiziet pirmā bildīte. Kas tā ir par lentu? Esmu direktoras vietnieks, bet arī klases audzinātājs. Un 2020. Gadā es piedzīvoju savas pirmās audzināmās klases izlaidumu. Es vadīju viņus 9 gadus skolā un beigās atvadījos, jā. Un arī skumstu par viņiem tagad. Tālāk, mums ir mācību gada beigas, jā. Tātad ballīte jums bija? Jā, čau Justīne, kas ir šajā bildītē. 6. klase, un viņi mani uzaicināja, jo es vadu arī sociālās zinības viņiem. Un tas ir pūtas. Žānis atnācis pie manis no aizmugures, jā, un ar tām pūtām izdarīja savu darbu. Un tad sākās spēle ar tām pūtām. Jā, un visi bija pūtās pēc tam un gāja peldēties. Es biju kopā ar savu ģimeni Spānijā, un kad tu esi Madridē, protams, kā neatbraukt uz Madrides Real stadionu. Loģiski. Jā, un toreiz tas bija 19. Gads, un es biju ļoti tāds safokusēts uz pasaules čempionātu breikā. Un es arī zinu, jo ir skaidrāks tavs mērķis kļūt par pasaules čempioniem un maniem Factory Kings arī. Jo vairāk tu par to domā, jo vairāk informācijas tu piesaisti saistībā ar to, jo lielākā iespēja, ka tu kļūsi. Un šeit arī 19. Gads es visu vasaru domāju par to, un te tāda iespēja arī pie, nu, labāka, var pateikt, ja, kluba futbolā tikt uz stadionu, uz viņu muzeju, kur ir arī Čempionu līgas kausi, jā, un es to, protams, iespēju izmantoju. Bet tu teiktu, ka tu esi futbola fans, vai tas bija tīri saistīts ar... Man patīk sports, protams, dažāda veida sports. Mm. Man patīk arī spēlēt futbolu, spēlēt hokeju, kaut ko boksēt, nezinu, skraidīt un tā tālāk. Un sniegavīri tev patīk? Sniegavīri? Jā. Veidot sniegavīri, protams. Jā. Jā, un tas bija ļoti sen. Es toreiz sāku strādāt skolā kā skolas psihologs, jo pēc izglītības esmu psihologs. Jā, un es biju karnavālā pasākumā, tas laikam pirms 10 gadiem, un toreiz bija tāds sniegavīrs stāvēja zālē, un es arī uztaisīju tādu fotogrāfiju. Karnavālā kopā ar bērniem arī rotaļājāmies. Breiks ir bijis arī kāzās? Jā, draugi kāzās, protams. Nu, šeit draugi dejoju, mēs dejojam arī mazliet vēlāk kāzās visi kopā. Lūkšu. Es domāju, jūs nerādīsiet šo bildi. Jā. Parādīsim. Jā, es parrāvu sev bikses arī. Te. Tas esi tu tā? Tas esmu es, jā, dejoju. Bez krekliņa, arī mani draugi, jā, stāv kopā. Un tam es arī, tas bija 15. Gads, arī kāzas bija tāda hip-hopa stilā, jo mums bija DJs. Ko sieva teica?
Davai, juicy! Ja? Jā? Protams, visi tur aplaudēja, visi tur bija ļoti skaļi. Un vairākiem arī radiniekiem, kad pēc tam mēs atceramies šīs kāzas, kuras bija starp citu 15. Gadā, viņi saka, ka laikam viens no tādiem iespaidīgākajiem momentiem kazās bija tieši jūsu breikošana. Jo pirms uzdējot, es nolicu no galda. Es uzlecu virsū uz galda, tad nolicu no galda. Tā kā glēbs? Nu, līdzīgi, jā. Viņi pat nedomāja, ka es to izdarīšu. Ja es norāvu no sevis kreklu, jā, visi skatās, ko viņš darīs. Un tad sāku dejot. Tas nebija tā vienkārši, es kaut ko noņēmu un padejoju. Nē, tas bija tieši tāds crazy moment. Jā. Pēdējā bildīte mums parāda tādu kārtīgu super ģimeni. Jā, nu tas ir, jā, mana ģimene. Mēs svinējām jauno gadu, 2021. Mūsu bērniņš. Jā, maziņa. Jā, piedzimis. Vien te pat ir mēnesis. Un stiprā sieviņa. Stiprā sieva, jā, Margarita. Un Tomašs, mans vecākais dēls, 4 gadi. Un tā mēs nosvinējām forši un arī parādot mūsu ģimenes spēku un aktivitāti un arī popularizējot starp sabiedrībā tātad aktivitāti, radošumu, kreativitāti un vienotību. Jā, ļoti radoša, spēcīga ģimene. Paldies tev! Paldies! Radgriezties! Par pašām bildēm! Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu! Esi aktīvs! Iepērcies megango.lv! Ja tev patīk šis video, spied patīk! Nē? Jā, šeit. Mēs turpinām sarunu ar hip-hop kultūras iedvesmotāju, jo lasot medijos ziņas par to, ka kultūras ministrija, gaidot lielo dejas balvu, ir nominējusi vairākus pretendents godiem, tu arī esi tur. Tātad Andžejs Začiņājevs ir ne tikai breakers vai breaking pārstāvs, hip-hop kultūras iedvesmotājs. Mm-hmm. Tev spīd balva, Andžej. Nu, cerēsim, ka, šajā nominācijā uzvarēšu, bet arī, ja neuzvarēšu, nu, nekas. Galvenais, ka biju nominēts, paldies par atbalstu, jā. Kā pamanījāt. Jā, tur ir tieši dejas balva, tāds apbalvojums mm-hmm. no kultūras ministrijas un tieši par ieguldījumu hip-hopa kultūras. Attīstīšanā, veicināšanā tam līdz. Labi, bet atgriežamies pie olimpiskās kustības un pie programmas, kurā būs arī breakings. Un es tev teicu pirms raidījumu un palūdzu atved kaut ko no inventāra, jo breakings, nu ja tā padomā, ārkārtīgi demokrātisks. Ārkārtīgi, jo nevajag daudz lietu, vai ne? Nā. Vajag zāli. Un principā vajag gribēt vispirms pašam. Ja? Un viss, ja tev kurps ir kājas, Biksītis māma nopērk arī, nu, teica, nopirks krekliņu, un visu un dari, ja? Nevajag inventāru, bet vienu lietu tu man atved no inventāra. Tā ir cepurīt ar tādu, nu, tāds tā kā materiāls, viņš tā kā stikliņš, tā kā, kas tas tāds ir? Izstāsti. Jā, nu, ir noteiktas firmas arī pasaulē, kuras taisa tieši cepuras priekš griešanas uz galvas. Tā ir griešanās uz galvas. Jā, un tur tāds mikstinājums ir, un arī tāds tikliņš, kurš jā. Labi slīt uz grīdas. Jā. Un principā arī jaunieši, kuri dejo, nu, viņi labi dejo, viņi labi iemācas pēc tam tieši griezties uz galvas, tieši šajā cepurē. Ok, viņi iemācas griezties un pēc tam bez cepuras vēl var griezties? Nu jā, piemēram, ka Gleps parādīja, jā, viņš parādīja, jau bez jā. Šī tikliņa, jā, viņam cepura. Respektīvi cepura palikusi, bet tikliņš jau vairs nav, vai ne? Jā, jā, arī griežas uz bez cepuras, tā kā. Šis ir tas vairāk arī kaut kāds sviedru, kas tas tāds ir? Nu jā, nu tāds, jā, tāda saitīte, jā, ko var uzlikt šeit vai šeit, piemēram. Dēlnes, elkons. Un šis pasargā ceļgals. Jā. Jā, tas ir tā kā vairāk, nu tā kā volejbola kaut kas tāds. Nu līdzīgi, jā, jo tu trenējies, piemēram, noteikti
noteikto kustību un lai nesasist. Ja tu mēģini, piemēram, 50-60 reizes noteikto Proti. Elementu, Proti. Tu krīti, un lai pēc tam vienu reizi uztaisītu sacensībās, tad nu, tev vajag kaut kā sevi aizsargāt. Sacensībās tiesneši pārbauda šo, vai ir vai nav? Pagaidām nepārbauda, jo tas ir zem. Zem drebēm. Tavām drebēm. Bet var būt, droši vien. Nu, protams, kāpēc ne? Pieminēja tiesneši, tas ir tā kā daļsadošanā? Sēž un liek atzīmes kaut kā tā kā, nu, kā pēc deguniem, kā saprot, kā? Nu, redziet, šeit ir arī tā lieta, kur atšķirās tieši sporta breikings no parastā breikinga, kurā mēs dzīvojam līdz 18. Gadam, un tas joprojām eksistē, kā ienāk jaunie un tieši uzrakstītie likumos kritēriji, pēc kuriem tiesās tieši tiesneši olimpiskajās spēlēs. Respektīvi sāk kārtība parādīties kaut kādu? Rāmi, tieši šie rāmi. Jā. Piemēram, mēs bijām pasaules čempionātā tajā video, ko jūs radījāt. Bija uzaicināti 5 tiesneši, 5 populārie pasaules dejotāji. Jā, un viņi tiesā, viņi neko nerakst, nu, kaut ko varbūt ieraksta, jā, bet nekadu planšetu viņam nav līdzi. Viņi skatās, balstoties uz savas pieredzes, kas ir labāk. Liela atbildība. Jā, un tāpēc aicina tādus, kuru zina visa pasaule. Ja viņi pateiks, ka šīs ir uzvarētājs, tad nekadu pretenziju nav. Vai tas ir no Daugavpils vai no Bruklins? Jā. Absolūti. Jā, un arī 4-1 mēs uzvarējām finālā. Kas ir 4-1? Tas nozīmē, ka 4 tiesneši parādīja. Mūsu pusē viens parādīja. Tas ir līdzīgi arī kā boksā, jā, kurš tur kaut ko saskaita. Līdzīgi, jo, zini, no New Yorkas nāk breakings un ļoti daudz kopīga ir ar boksu. Piemēram, tie paši raundi, ko es pasāku. Jo breakingā ir tā kā raundi, nu seti, jā, kas tas tās? Rounds, jā? Jā, nu, principā raundi, viens uz viens, tas arī ņems no boksā, jo New Yorkā arī 70. Gados bija boks ļoti populārs, jā, un attīstījās ļoti strauji, un iedvesmoja cilvēkus, un viņi ņēma tieši breakingā ļoti daudz no boksa, jā, un tieši tie raundi, tas cīņas viens uz viens, piemēram, call-out, kad es saku, ka es ar tevi batlošu. Jā, līdzīgs call-out ir, piemēram, boksā. Tas call-out, tas nozīmē nāc ārā, jā? Jā, tev ir josta, piemēram, es gribu tavu jostu, nāc ārā. Un tas ir, nu, ļoti daudz ir ņemts. Un tagad, piemēram, pasaules čempionāts viens uz viens, jā, Red Bull BC One, viņiem pat uzvarētājiem uzdevina tieši jostu kā boksā. Kā boksā līdz. Jā, tā kā ļoti daudz. Un tieši tiesneši, jā, un kultūras pasākumos, viņi tiesā balstoties uz savas pieredzes. Olimpiskajās spēlēs viņiem ir kritēri, ja, galvenie 6 kritēri, kad viņi skatās, kad dejo. Dejotā ir battles, viens pret viens, un viņi skatās, viņiem planšetnieki, kur viņi arī liek tos visus punktus, ja, un galvenie kritēri ir tas, ka pirmām kartām, kā tu izskaties, tava personība, ja, tas tavs arējs izskats un kopā ar originalitāti. Cik originālas, kreatīvas kustības tu dejo? Vai tu dejo tikai bāzi, ko esi iemācījies? Vai tu dejo no bāzes pārveidotas savas kustības? Bet, Anģē, es jau padraukšu, bet bāzi speciāli neviens neprasa atrādīt. Protams. Es zinu, kā ir tā kā īsā programma daļsadošanās. Atrādiet elements, jā, vai kaut kādas tur kustības arī. Nē, tieši breiks, tāpēc ir grūti novērtējums, ka tas ir, nu, kā māksla. Tā ir māksla, uzreiz tu rādi savu. Jā, tu rādi, piemēram, no bāzes elementiem, pārveidot to kaut ko savu. Tie ir jau 2 kritērija. Kā tu izskaties un cik liela tava kreatīva bāze. Jā. Tālāk ir tehnika. Ja cik tehniski pareizi tu izpildi, ja visus elementus un cik ir daudz variāciju. Tu, piemēram, taisi tikai footworku, piemēram, lejā, ko Gliebs rādīja, vai tu griezies tikai, ja, vai tu taisi gan to, cik daudz variāciju. Tie ir jau 4 kritērija. Yeah. Un rezultātā ir tava dvēsele piesaistīta pie šiem kritērijiem. Kā tu sevi prezentē, kā tu sevi parādi, tavas artistiskas spējas, ja, aktieru māksla, kā tu uztver mūziku, ja, ir, piemēram, nejauši DJs, ritms sajūta. DJs uzliek kaut kādu mūziku un ir mūzika un noteikta pauze. Un tu dejo un šajā pauzē tu pamani un sastīsi, ja, un taisi frīzu. Jā. Tas ir jau profesionalitāte, ka tu vari freestylot, improvizēt uz vietas un kā tu sevi prezentē, jo tas ir battles. Saki, vai arī horeogrāfija, es domāju, zin kā, tu iemācies, bet vai ir horeogrāfs breakingā īpaši cilvēks kā horeogrāfs?
Ir tāds? Jeb nē? Principā treneris var kaut ko ieteikt. Treneris. Bet pieaugušos cilvēkus tieši lielākā daļa jau improvizē, freestylo. Kad ir mūzika, viņi sadzird, ka katra pauze pēc astoņiem... Tā ir improvizācija. Jā, ir pauze. Aha, es uztaisīšu šito. Jā, viņš ir, piemēram, tur stāv... Man pretī, ja šīs, piemēram, dejotājs, kā es viņu uzrunāšu, ko es viņam radīšu, Andžē, bet kā es skatīšos uz viņu. Ja es kā sportists aizbraucu uz olimpiskajām spēlēm un rādu savu programmu, vai tad tas priekšnesums mans, viņš top tā kā tajā vietā kā improvizācija tajā brīdī? Daži improvizē, bet daži iemācās tos notiektus setus, raundus. Jā. Tāpēc, kāpēc arī saka tā viena daļa, kā mēs negribam, lai breakings būtu sportā, ka uz to vajag skatīties, ka uz sportu, uz sagatavoto programmu. Ja? Un kad ir sagatavota programma, mēs stāvam viens pret otru. Un kad ir kolauts, piemēram, ja? Kā ir kultūrā. Ej un rādu, vai ne? Ja. Un tu rādi, nezinu, kada būs mūzika. Ja. Nezinu, ir maz aplis, piemēram, kaut kādā pasākumā. Tas ir intriģēši. Ja? Ir maz aplītis, un tu varbūt nemācēsi uztaisīt kaut kādas tādas plašas kustības. Un tev vajadzēs tikt galā. Ja? Un visi skatās, nav nekādu tiesni. Un nāk vēl tuvāk. Tev vajag atbildēt, ja. Bet, un ir kontakts, visu laiku kontakts. Ja? Tu esi sliktāks par mani. Nē, nu, dažreiz ir nu, dažādi. Olimpiskajā kustībā šis būs ārkārtīgi interesants eksperiments. Šeit, jā, šeit ir tas, ka viņi netērē enerģiju uz tām visām sarunām, uz, tiem, uz to kontaktu. Mm-hmm. Un tāpēc... Respektīvi, tā ārišķība, jā? Jā, ļoti kritizē. Jā. Okay. Tu stāvi, es stāvu. Es parādīju, tu parādīju. Jā. Kas uzvarē viņš? Vai kas uzvarē es? Labi, es eju tālāk, jā, play-offa sistēmā. Un... Par to arī kritizē, ka ir varbūt būs pazaudēta tieši tā, tas kodols, tieši breikā, tā dvēsele, kad ir kontakts, tā enerģija. Gars. A kas būs? Tas gars, jā. Tas īstais jā. Gars. A kas būs? A kas notiks? Ne, jā. Neparedzamība. Sportā es iemācījos no sākuma līdz beigām, ko es rādīšu. Tu iemācījies, tu parādi maisu darbu, es parādu maisu darbu. Kas uzvarēja viņš? Labi, viņš iet tālāk, es braucu mājā. Tagad tu man pasaki, tu esi priecīgs? Priecīgs vai neizpriecīgs, ka būs breakings olimpiskajās spēlēs? Esmu priecīgs par to, ka jaunieši, piemēram, mēs varam piedalīties gan tāpat kultūras pasākumos, jā. Kā bija līdz šīm. Jā. Jā, noteikti čempionāti pa visu pasauli. Jā. Un arī būs plus olimpiskas spēles. Mēs varam piedalīties visur. Jā. Piemēram, jā, tā pati cīņu māksla ir, jā, UFC, Bellator un tā tālāk. Dažādas firmas rīko savus pasākumus. Tāpat breikā ir noteiktas firmas, kuras rīko pasākumus. Mēs braucam tur. Jā. Bet ir arī plus papildus opcija olimpiskas spēles. Mēs varam tur piedalīties. Un tā ir lieliska iespēja arī jauniešiem. Mums, Andžē, arī ir noteiktas firmas, kas rīko pasākumus. Vienotādām sinotību. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Mūsu sadarbības partneri, viņi rīko pasākumus saistās ar, nu, apkalpo azartu cilvēku. Un šobrīd es tevi izaicināšu saistībā ar basketbolu. Basketbolam seko līdz gan jau kaut kā. Nu kaut kā, jā. Kaut kā zini. Tu vismaz zini, kur kādreiz spēlē Porziņas. Jā. Ņujorkā. Kādreiz viņš tur spēlē. Jā. Ņujorkā ir divas komandas nopietnas. Bruklinā. Un New York Knicks. Ja. Abas komandas spēlēs. Ja. Nu, zin kā, nu, pamēģinam, kur varētu, ko tu ņem, kur komanda? Kur izvēlēsies, nu, tad pateiks. Nu, tas ir mans favorīts. Kurš ir tavs favorīts? Brooklyn. Jā. Tāpēc, ka tur hip-hops, tāpēc, ka jā. Tur breakings, breakdance un tā tālāk. Tu liec uz Brooklyn, ja. Vai tu zini, kādas tur zvaigznes šogad salasījušās? Varbūt visas nē. Bet varbūt man palīdzēs. Gandrīz visas. Viņi ir nopirkuši gandrīz visas labākās zvaigznes. Jā. Savukārt, New York nav nopirkusi visas labākās zvaigznes. Niks. New York's niks. Bet viņi mēģinās uzvarēt. Redzēs, kā sanāks. Brooklyna ar zvaigznēm vai New York'a ar labu komandas spēli. Klau, bet tagad es paaicināšu mūsu kolēģi Agnetu. Kura pastāstīs par lietu, kas saucās gumijas. Ja, gumijas tā ir stiepšanās, starp citu, lai sagatavotos breakingam, pietiek tikai ar to, ka tu griez šajās nodarbībās savas kombinācijas vai atsevišķi vēl jāapmeklē svaru zāles un fizioterapijas un tālāk un tā un tam līdzīgi. Jā, nu, ziniet, ja tagad kļūst jau par oficiālo sporta disciplīnu breakings, ja arī Latvijā kop no 22. Gada būs jau oficiāla sporta disciplīna, noteikti ies klāt visi fizioterapeiti, baseini, ārsti un tā tālāk un tā tālāk. Pagaidām tas ir tā, ka
Ir noteikti treniņi, ir iesildīšanās elementi, ir tehnika, jā. Ir pēc tam noteiktā fiziskā slodze, lai attīstītu, jā, vai iestiprinātu noteiktus muskuļus. Jā, nu, ir relaksācija arī kaut kur baseinā, saunā nu, un tā tālāk. Gļeb aiziet, parādu, dāvaniņu, hobā! Tā, labi, o, nofiksēji, frīz, aiziet. Tā, nāc šurp, draudzene, nāc plāniņu vidū. Gļeb, es vēlos, lai tu parādīji, ko tev ir iemācījis skolotājs. Un nodod visu to labāko, bet sāksim ar olimpiskās disciplīnas breikinga kaut kādiem pamatiem. Iemācīja Agnetai, es esmu pierakstījis, tad tu man saki, tie ir soļi, tas ir solis, jā, jā. Andžei? Toprok. Tas ir toprok? Tas ir toproks. Mm-hmm. Toproks, un pēc tam tas būs... Go down. Ieiešana lejā. Korķis ir go down. Ja? Bet principā tas ir tā kā viena pudeles korķis. Go down. Ja? Mm-hmm. Tagad parādi, kā izskatās solis. Hops. No Agnet, nu šo tu vari. Lūdzu, parādi, atkārto. Aiziet. Gļeb rādi. Hops. Vai arī ar rokām, ja? Jā, jā, protams. Na kameru smat. Ar attieksmi. Un muguri. Galva. Kas? Galva. Kas ir galva? Nu, ko tu skaties uz kājām? Tu jāskaties. Oh, nu, labi. Okay, okay. Uz priekšu, jā, pretī. Raksturu parādi. Jā, pārliecināti. Raksturu vajag, vai neparādīt? Protams. Jo tu parādi raksturu. Ā, es sanāk labi. Tad, kā tev dāvā. Un tagad go down. Re? Re? Jā, malacis. Ovā! Ir. Un go up? Agnet, tev sanāk. Jā, tev sanāk. Ir 3 gadi līdz olimpiskajām spēlēm. Es teikšu paldies. Grib, lai tev veicās. Es ceru, ka tu tikko pasniedzi stundu, un pēc 3 gadiem es teikšu, atceries, olimpiskais čempions tas bija, kurš tev pasniedz. Agnet, paldies tev par gumijām, paldies, Gļeb, tev par izrādi. Andžei, nu, ko tev var novēlēt? 2024. Gadā tiekamies Parīzē, vai ne? Ceru, ka tu ar komentēsi. Ar saviem aldzēkņiem. Pagaidz jau tagad jau deg nepacietībā redzēt to, kā tev tas izdosies. Ja? Jo, ja Daugavpils Poļu ģimnāzijas skolas direktors, direktora vietnieks, tad tu būsi jau direktors, aizvedīs savus aldzēkņus uz olimpiskajām spēlēm. Tas būs labi. Ja? Ko, par Latviju? Paldies. Par Latviju. Ja. Paldies jums. Paldies. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ja tev patīk šis video, spied patīk. Nē? Jā, šeit.